Manuprāt, NATO ģenerālsekretārs viena no prioritātēm izvirzīja ne tikai šo gudro aizsardzību, bet arī viņš runāja par aizsardzības spējām. Un te ir vietā jautājums, vai šīs aizsardzības spējas ir adekvāti pielāgojušās šiem jaunajiem izaicinājumiem, vai NATO tad spēja rīkoties, nu, bija tas zināmais karš ar terorismu, ja? Vai visi instrumenti, ko liek pretī teroristi, vai viņiem ir atbildi no NATO puses, ja mēs runājam par nestabilām valstīm, vai visi tie riski, ko šīs valsts varētu raidīt saviem kaimiņiem un apdraudēt viņus, vai mums ir šie atbildes instrumenti. Mēs jau nevaram pateikt, kādi ir šie jaunie riski. Mēs zinām kiberdrošību. Arī šeit mēs meklējam tās atbildes, jo, cim redzot, jaunās ieroču sistēmas spēja apstādināt internetu tīklu vienā reizē un tā tālāk un tā joprojām. Manuprāt, tā tehnoloģija attīstība ir tik strauja, ka ne tikai valstu ekonomikām ir jāpielāgojās, bet arī valstu aizsardzības spējām ir jāiet kopsolī ar to, kas notiek tehnoloģiju jomā, jo nu, savādāk jau droši vien nevarēs. Neizbēgam, ka NATO tam ir gatavs, jo to ir pierādījusi gan NATO iesaistīšanās pirātismu apkarošanā, gan NATO iesaistīšanās militārā operācijā Lībijā, un arī šis te plašais dialogs, kas pat labam tiek veikts ar vairāk nekā 100 valstīm, ir apliecinājums tam, ka NATO ne tikai skatās pagātnē, bet skatās arī nākotnē un piemērojas nākotnes izaicinājumiem. Es esmu optimists, un es saku, ka jā, ir gatavi. Kaut gan mēs nekad nezinām, kas tie būs. Mēs esam gatavi uz tiem, kas ir šodien paredzami. Ja kaut kas jauns pacelsies, to mēs nezinām. Es domāju, ka no vienas puses mēs varam skatīties, ka NATO nepārtraukt gatavojās. Tāpēc notiek samits. Tāpēc arī es piedalos parlamentārā lomā, kur arī parlamentiem ir jāapstiprina budžeti, ir jāapstiprina to, ko valdības dara. Un mēs nepārtraukt skatāmies uz jauniem izaicinājumiem. Pirms 2 gadiem Lisabonas sametā neviens nebūtu iedomājies, ka būtu Arābu pavasars, kad notika tas, kas ir Tunīzijā, Ēģiptē, Lībijā un tagad Sīrijā. Tātad mēs nekad nezinām, kas tie jaunie izaicinājumi ir, bet es domāju, ka mēs visu laiku pie tiem strādājam un gatavojamies, un es esmu diezgan liels optimists tādā ziņā, ka es domāju, ka mēs spēsim reaģēt uz jebko, ko mums pasaules ģeopolitika piedāvā.